Viņš bija slavenais Rīgas dendijs, vienmēr galvā eleganta platmele un šiks uzvalks. Viņa dzīvesveidam piestāvēja arī mākslinieka bohēma. 20. Gadsimta sākuma gleznotāja un grafiķa Kārļa Padaga personība uzrunājusi režisoru Vari Piņķu un 1. Februārī izstāžu zālē Arsenāls pirmizrādi piedzīvos jauniestidējums Padegs un Padegs. Jūs zināt, ko Purvīns par jums reiz teica? Es nekā ne tā, ko viņš dara, nesaprotu. Bet tam puisim ir talants visās kabatās. Kas ir tas, kas paliek pēc mākslinieka nāves? Kas ir tas artefakts, kāda tam visam bijusi jēga un mūsu izrādē, manuprāt, uz to ir iespēja atskatīties, jo mūsu izrāde sākas tajā vietā no Padega nāves. Šī ir tā kā Padega pēc nāves izrāde. Kas jūs īsti esat? Ja to varētu pateikt, tad kā labi zīmēt? Režisors Varis Piņķis izrāda lekciju Padegs un Padegs piesaka kā darbu par nežēlību un dekadentisku pašiznīcināšanos. Tas būs mākslinieka ironisks un atklāts dialogs pašam ar sevi. Padega lomā Mātiņš Upenieks, bet mākslinieka iekšējā balss Inga Tropa. Padegam piemeta romantika, bet viņa īsā dzīve bija daudz sarežģītāka nekā ārējais tēls. Mans priekšstats bija par viņu, ka viņš ir tāds dendijs, tāds foršais, krūtais džeks, tur staigājas tādu pacēltu galvu, tāds, nu, bet tagad rokoties dziļāk, nu, patiesībā jau tā nebija. Viņš bija tomēr dziļi kompleksains cilvēks. Iedvesma darbam smelta no Jāņa Kalnača apjomīgā pētījuma par Kārli Padegu. 20. Gadsimta 20. Un 30. Gadu laika liecības atrastas arī tā laika periodikā. Kā viņi nežēlīgi kritizēja viņu? No. Nežēlīgi, pat nevar teikt, ka nežēlīgi, bet no tādu pārākumu sajūtu, tādu ironiju, ka no reku tur viens tur spēlējās jā, un grib kaut kā, lai viņu ievēro. Ne, protams, bez tā arī nebija. Viņš jau bija tāds ārkārtīgi nu, egocentrisks varbūt un pievērsa savu uzmanību visādos veidos, bet nu, viņi arī to pārnes uz mākslu. Padegs apzināti veidoja arī savu ārējo tēlu. Gleznotājam piemita drosmīgs erotismas. Sāvesinātās dzīves sajūtas ienāca arī viņa mākslā. Izrādē Padega gleznas un grafikas darbi kļuvuši par būtisku scenogrāfijas elementu. Tur krīt laba gaisa. Tā teikt, ideāla darbnīca autsēdējiem, vai ne? Jaunie studējumi Padegs un Padegs pirmizrāde 1. Februārī izstāžu zālē Arsenāls. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.